Vienzēnieki apgalvo, ka rakstīšanas brīžos viņi jūtas laimīgi, priesīgi. Citi nē, man arī gluži tā nav. Lūk, tā saucamais radošais process mans. Rāpoja riebīgs un puņķu zaļš, un nezinu, vai no manas izšķilsies tauriņš, miglas akmeņiem nobruģēs ceļš, mēnes karājas utainā matā. Un tās mīlestības zejos. Tu. Nevisai nopietnas klaikas. Un žilets vairs nepastaigājas pa vēnām. Viss baisais maigums jau nodzīvots lēnām. Šai dzīvē ir runa par Damasku. Tā nav mūsdienu Damaska. Tā ir bibliskā Damaska. Tas ir saula, ceļš, kad viņš izdzirdēja Kristus. Kad viņi uzrunāja balsu, kad viņi uzrunāja Kristus, un viņš kļūpa pāvila, apasula pāvila. Mūsu ceļš, mūsu gadsimta aciņi, bruģēs ar mūsu acīm, aiz akliem, akli mēs gājām, savus acis mēs nobradājām, acis zīles par zīlniekiem mījām, kājas karogos nosaucījām, un no debesīm šļāts viens samazgs. Vēlreiz ceļš mūs vedīs uz Damasku. Gadu nasta, acien vaļā, lūkojos pēc speķa un rupmais šķēls, bet tajā vien apgrauzts kauls, labi smaska nepiga. Kaulu pasviešu suņiem, dodos pie smilšu kūkām, mūzu mīzels izbrizdams.